Trijāns Parks, esiet sveicināti mūsu viesmīlīgajā stīkla studijā. Kā jums šeit patīk? Ko? Ļoti interesanti. Mēs gājām cauri pa ielu uz jums ar kājām. Un mēs bijām tā kā tāds Ziemassvētku namiņš, vai ne? Tālā tumsā. Jūs no tālā jau spīdējāt, un nāca gaisma, mēs devāmies gaismas virzienā. Jūs devāties gaismas virzienā, un jūs esat šeit! Trijāns Parks, zināt vispār, kas te notiek, kam mēs vācam šo te naudiņu un... Jūs piedāvājat cilvēkiem tā kā dziesmu, un viņi piedāvā naudu. Jā, nu viņi izvēlās dziesmu, un viņi tā kā samaksā par to naudiņu. Bet redz, naudu, kā jau te ar redzams, mēs nevis liekam kaut kur kabatā, bet viņa aizies kādam cēlam mērķim. Kaspars lūd jums izstāstīs kādam. Jā. Latvijā ir daudz vientuļo senioru, un kas ir pavisam vientuļi, viņiem nav radinieku, un viņiem ir arī minimālā pensija. Un šādi cilvēki Latvijā ir tom precīzi, cik vairāk kā 5200 ar kapēkām. Un nu, mēs izdomājām, ka vajadzētu šos te cilvēkus šajos Ziemassvētkos iepriecināt. Un tad apdāvināt. Apdāvināt, jā. Un nu, uzdāvināt tās Ziemassvētku veltes un dāvanas, un nu, tādā veidā parādot to, ka viņi tomēr nav vieni, un viņi nav aizmirst šajos Baltajos svētkos. Un to mēs darām kopā ar mūsu klausītājiem, un diezgan daudz naudiņas jau ir saziedots. Un mums vēl priekšā ir rītdiena. Un pusparītdiena. Jo 23. decembrī 17. mūs laidīs no šejienes ārā un tad tik sāksies. Un tā kā runājot par senioriem, piemēram, tavs tētis taču arī ir ar jums visu laiku kopā, vai ne? Šobrīd, tas ir relatīvs jautājums, laikam. Nē, nu viņš taču šobrīd ir arī... Šobrīd viņš šeit nav. Nu šobrīd, nu to es redzu, jā, bet nu, es domāju, ka jums ir diezgan tuvas attiecības. Es domāju, tev ar savu ģimeni un vispār ar senioriem. Jā, Tu esi ļoti dairunīgi šodien, Agnes. Bet tev ir arī vecvecāki? Man īstenībā, es biju par šo tēmu aizdomājusies, un es atceros, ka vispār senie latvieši pēc dabas, viņi jau dzīvē tādās tā kā saimēs, vai ne? Viņiem bija tā saimes māja, un tā dzimta, un viss tāds dzimta, viņi bija tik spēcīgi, cik tur bija tie cilvēki, un tā kā paaudzes dzīvē kopā ar nākošo generation, un tad tie vecākie viedie auklēja tos mazos, kamēr tie gados stiprie strādāja uz lauka, vai ne? Un cik tas bija forši, vai ne? Tas bija, man liekas, tāds ļoti labs dzīves modelis, bet mūsu urbānajā vidē viņš laikam kaut kur ir paslīdējis garām, un mēs kaut kā, man liekas, dzīvojam mūsdienās citādāk, un mēs cenšamies ātrāk tik prom no tām savām ģimenēm atdalīties, un tad mēs reizi aizbraucam ciemos, un tā. Man kaut kā gribas ticēt, ka vajadzētu turēties visiem kopā vairāk vai mazāk un palīdzēt viens otram. Kaspar, ka es tev saku, tas seriāls Everybody Loves Raymond, šī to viss ir. Man tas, ka kaimiņos dzīvo. Ka kaimiņos tie vecāki, un tad nāk visu laiku. Tā, jā, man liekas, tas ir jauki. Un vispār lauku vidē, man liekas, ka lauku vidē vispār visiem cilvēkiem ir daudz draudzīgāk, un tur ir ko darīt. Pilsētā senioram, laikam, ir diezgan grūti. Es dažreiz, ka braucu, pārvietojos sabiedrisko transportu pa ielu, es skatos, kā tie seniori ar to brīvbiļetu braukā, ar tiem trolejbusiem, tramvajiem. Baigi farši, bet laukos noteikti ir faršāk, man tā liekas. Bet turbūt vienam laukos ir vēl... Kāpēc vienam var kaut kā varbūt tād klubiņš mežā, kaut ko sadomāt. Nu jā. Par Ziemassvētkiem, nu tie tuvojas, esat noķēruši sajūtu. Īstenībā, ja godīgi, es laikam neko neesmu noķērus vēl, bet Līst lietas un ir silts. Līst lietas, bet šur tur Latvijā arī sniegot, mums te stāsta klausītāji, ka tā. Jā, nav manīts laikam vēl. Bišķiņ bija kaut kad novembrī, bet kaut kad ir. Klau, kā jūs grupā ir ar Ziemassvētku dziesmām? Mums starp citu, nevis tā kā varbūt ar grupu tieši kā Trijāns, bet vispār mūsu muzikālais sastāvs ir sagatavojis mazu pārsteigumu, un mēs laikam rīt publicēsim šodien svētdienu, rīt pirmdienu. Mēs rīt pirmdienā... mēs rīt Nu, laikam rīt vai parīt. Mēs publicēsim dziesmu, kas ir latviešu tautas dziesmas, kas saucās Sidrabiņa lietiņšlija, un arī Jānis no Vitola ģimenes mums ir palīdzējis, tāpēc, ka varbūt nav noslēpums, man ir vēl tāds blakus projekts Saula, kur mēs ar koklu un čēlu uzdarbojamies. Un man pēdējā laikā ļoti tuvs ir tieši tautas dziesmas, tāpēc man ir prieks, ka mēs tā, nu, čupojamies un būs kaut kas tāds mazliet citādāks. Bet mēs arī palaidīsim klajā vēl vienu dziesmu no mūsu, no Trijāns Parka. Tā kā rītā parīt esiet online no Ziemassvētkos.
2015. Gads Trijāns parkam, manuprāt, būs ļoti, ļoti veiksmīgs un ļoti jauks, jauks laiks. Jūs piedalāties mūzikas konferencē, kurā, starp citu, parīt no rīta man būs tas gods izlozēt vienu no mūsu klausītājiem, kas ir balsojuši par šī gada labākajām Eiropas muzikālajām debijām. Un kāds dabūs biļeti uz jūsu, man liekas, vienu no ekskluzīvākajiem koncertiem, kāds klausītājs ar vēl kādu varēs aizlidot uz Grönigenu, uz Eiropas lielāko mūzikas konferenci, uz Eurosonic un Kasper tā skatās tā ko. Nē, nē, es klausos, es padzīvot. Kasper šeit ir pārāk ilgi jau. Padzīvot foršā viesnīcā, aiziet uz Trijāns parka koncertu, arī uz Carnival Jūs koncertu un redzēt vēl daudz, daudz visādas jaunas grupas un es uz Groningen, man liekas, braukšu kaut kādu ceturto reizi un ja godīgi, tas ir, manuprāt, viss svarīgākais pasākums, kurā jaunai grupai no Eiropas ir ļoti, ļoti būtiski piedalīties. Jūs līdz šim jau esat spēruši, skatoties pēc Agnes tavām Instagram bildēm ļoti, ļoti daudzas un tādas pamatīgas soļas Eiropas virzienā. Kā jūs esat sagatavojušies savai prezentācijai šajā Eiropas lielajā mūzikas haizivju salidojumā? Neapjaušam, uz kuriem mēs braucam. Mēs laikam līdz galam vispār nesaprotam, kur mēs braucam, bet ņemot vērā iepriekšējo pieredzi, mums liekas, ka viss ir okay, un mēs šobrīd pēdējās 2 dienas pavadījām studijā pie Volka un rakstījām jaunu dziesmu, kur mēs arī Groningenā nospēlēsim. Bet kāds ir masterplāns, Agnes? Masterplāns? Kā Trijāns Parks kļūst par pirmo latviešu grupu, kas iekaros Spotify top pirmo vietu? Ies viņi tev stāstīt tagad. Tas ir noslēma. Kristaps zina to plānu, es nezinu, viņš man nesaka. Saka, Kristap, kāds ir plāns? Viņš saka, Agnes, tev ir jādzied un drāks dziesmas man ir plāns. Tā. Super, kādu jūs dāvaniņu mums atnesāt mūsu ziedotājiem? Mums ir līdz šāds rekord mūsējas albums. Mēs kā mūziķi, mēs šērojam mūziku un šis ir tas mūsu eksploatējamais produkts. EP. Un varbūt kāds var uzvanīt un noziedot 100 eiro. Mēs varam kaut ko tā kā īpaši izdarīt, piemēram, es tā kā, nu, nevis vienkārši uzlikšu autogrāfu, bet es ierakstīšu kaut ko ļoti īpaši, piemēram, uzrakstīšu. Bet tev tas būs jādara vienalga, jo mums ir tā, tu zini, kāda mums tā sistēma ir. No. Viesis atnes mums šādi dāvaniņu, jā. Un tad tas nonāk laimes akā, un tad mēs no laimes akas velkam ārā vārdus visiem, visu to ziedotāju vārdus, kur ir saziedojuši naudiņu, un tur ir arī telefona numurs klāt. Un tad attiecīgi viņi tā kā loterijas kārtībā, izlozes kārtībā tiek pie kādas atnestās dāvanas. Mēs pasakam viņiem paldies par viņu 5, 10 vai 20 vai 500 eiro. Okay, tad man ir vēl viena ideja. Jūs esat gatavi? Nu, mēs galīgi esam gatavi. Es vienkārši tikko to izdomāju. Bet es nezinu, tas diezgan riski. Varbūt tās ir cilvēki, viņi ir atsakot mūsu, viņi redz, jā? Jā. Vienkārši mugurā ir jaka, jā? Mm-hmm. Varbūt, ka kāds grib nopirkt manu jaku, viņa galīgi gandrīz svaiga. Gandrīz galīgi jauna. Okay. Nu, reāli. Cik eiro ziedojums mums ir nepieciešams, lai varētu tikt pie tavas jakas? Nē, nu teorētiski mēs varam atstāt šo jaku kā, nu, tā kā skatlogā, un ja kāds šeit atnāk vai kā un atnes, teiksim, saka, es par Agnes Rakovskas jaku došu. Es negribu arī viņu par 5 eiro tā kā atdot, zikā, tas tā kā būs, nu, tā not legit. Ne, nosaki cenu viņai. No, nosaki minimumu. Es vispār nezinu. Man ir ienāca prātā, un mēs par tiem minimumiem arī viņu izlozējam. Nē, tā nauda netiks man. Nē, diemžēl. Nē, ne, pagad, te nav nekāds tirgus, klausies. Tā nav, Agnes. Agnes vēl ir pārdodzās kurpas. Agnes, vai nu tu dod jaku vai nedod? Nē, skairs. Bet pasaki, cik eiro ir jānoziedo, lai tiks pie tavas jakas? Pagad, es domāju, cik viņi tā kā veikalā maksā, un tas, ka es viņu bišķiņ panācājis, tas tā kā mazliet piedod kaut kādu vērtību, vai ne? Protams, vai arī ne? Protams. Nē, tas bija. Protams, šis Mauriņš, vai ne? Es nezinu, cik? 100 eiro, es teiktu. 100 eiro, ja? 100 eiro un uz augšu. Un zini, ko mēs izdarīsim? Mums būs šodien speciāla Agnes Rakovskas laimes akta. Lāds, bet man patīk šitā jāka, šitā viena no mīļākajiem ir vakar. Viņa es tev cik ir zelta raiferītes. Nevar šito atsaukt vairāk. Viņa ir zelta raiferītes. Pateikt vārdu nesasmēlis. Mēs saliksim iekšā visus, kas ir no 100 eiro uz augšu ziedojuši, tad, kad būs laimes akta klāt. Un tieši no šiem cilvēkiem arī izvilksim, kurš tiek pie Agnes Rakovskas jakas. Bet Agnes, tas ir cēlē mērķiem. Tā tiešām ir ļoti, ļoti mīļa īstība. Bet tas ir cēlē mērķiem. Tas ir cēlē mērķiem. Un diskā tu ieraksti. Un diskā tu savukārt, mēs iedosim tam cilvēkam to disku līdzi, un tu, Agnes, ieraksti lūdzu, ieraksti diskā. Kā viņam pret to jaku ir jāizturas? Es īstenībā pēc Agneses pašas tās reakcijas, nu, ka viņa tā baigi nelabi, nu, tā nav tā, ka pilnīgi... Es domāju, ka viņiem vienkārši paliks šeit baigas karsti, un viņi domāja, zikā, kā es tā vienkārši vilkšu to jaku nos, kaut kāds jāizdomā, nu.
Yes, yes, bet tiešām Agnes, tev jau tiks cilvēkam ar cēlu sirdi. Mūsu lielākais ziedojums, kas līdz šim ir bijis par vienu dziesmu, ir 500 eiro. 500 eiro ir noziedot. Vairāk cilvēki ir atstājuši 300 eiro, 200 eiro, 150 eiro ir slavens skaitlis jums. Daudz ir 50 eiro. Okay, cilvēki, tie, kas klausās šobrīd radio, tā jak man tiešām bija ļoti, ļoti mīļa, tiešām goda vārds. Ja? Es priecāšos, ja jūs tiešām noziedosiet maksimāli daudz, cik jūs varat. Varbūt jūs varat kaut kas samesties, un tad tā kā viena nedēļa dienu viens nezāto jaku un viena nedēļa otrs. Mēs tālāko tehniku mēs izdomāsim. Agnes, milzīgs paldies un paldies arī... Vēl vien jaka. Paldies arī. Paldies. Un tā Agnes līdz pūksteni 12. Mums vilka nost visādas drēbes. Visas savas jakas. Nē. Tagad paklausīsimies dziesmi, ko jūs šodien mums uzspēlēsiet. Kas būs? Mēs jūs nospēlēsim dziesmi no mūsu albuma, EP albuma, un tā ir tā dziesma, ko mēs tad parādīsim visiem rīt vai parīt. Tas ir jaunais singls. Tikai sekojiet mums tā kā Instagramā, Facebookā, tāpēc, ka mums tas plāns, viņš tā kā it kā ir, jā, bet mēs tā kā vairāk esam mūziķi, mums ir problēmas ar to marketingu un visām tām lietām. Kuru dziesmu, ko mēs spēlēsim tagad, kā viņi sauc? Sons and Daughters. Brothers and Sisters, nē, Sons and Daughters. Nā! Es jau domāju, ka es te pilnīgais sakaršu. Jums sapas, īstenībā. Mums ir Agnes? Nu jā. Tu saki? About the places that you see roaming in your dreams. I need to know where you belong before I fall asleep. How come you refuse to see that this world is made for two? When I feel that every part of me has a little part of you. We are sons and we're daughters, reaching out for each other, a feeling that light shining under, read the signs in the water. Yeah. You're the one and only who hold me in the embrace of your light. Love is all around me, I am not afraid of the dark. When you say my name, I feel the flame and I blaze into the sky. Drowning in the river, can you see the fear in my eye? We are, sons and without. Reaching out for each other, feeling the light shining under, read the signs in the water. Yeah, your bridges burn and turn into flames. All the thoughts appear with no names, no names. It's too late, it's too late. Your bridges burn and turn into flames. All the thoughts appear with no names, no names. It's too late, it's too late. We are sons and we're daughters, reaching out for each other, feeling the light shining under, read the signs in the water. Each other, feel the light shining under, read the signs in the water. Yeah, whoa, hey, your bridges burn and turn into flames. All the thoughts appear with no names, and no names.
Your bridges burn and turn into flames. All the thoughts appear with new names, and new names. We are sons and we're daughters. Paldies! Trijāns Parks dzīvajā Fathers, nē. Brothers, sisters, fathers, sons and daughters. Sons and daughters, everybody is here. Everybody is here. Tiekamies Grēningenā gaišu un visiem panākumiem, kādu vien ir iespējami bagātu. Trijāna Parka 2015. Gadu Agnes, paldies par jaku un disku un priecīgi Ziemassvētku. Tā! Čau! Dod 5!